Neļauju, ka es nodziedāšu vēl kādus. Es tiku uzaicināts pirms pāris dienām. Kā Elēna tie sauc rīt brokastis vai kaut kādā mūtī, jā? Brokastis, kā sauc parādīt? Elēna tie brokastis, jā. Un tad mēs bijām vienā citā zālē, tā bija Līgo zāle. Un es nodziedāju vienu dziesmiņu. Godīgi runāju, es jau to dziesmiņu kā mēnesi dziedāju Amerikā un Kanādā divās balsmēs. Balsīs mēs viņu dziedām. Tā ir dziesmiņa no man nākšu albumu, kur es gribu mazliet tādā citā stilā iet, nevis šādā, kā es tagad te darbos. Bet, ja jūs gribētu, es varētu nodziedāt jauno dziesmiņu, bet vispār man ir ideja, kā es gribētu jums nodziedāt vienu vecu dziesmiņu, kur jūs arī līdz varat dziedāt. Un īstenmāk tur būtu motīvs, ka jūs varat arī domāt par gan par mīļotēm, gan par māmiņām. Tā var būt. Es jums parādīšu to dziesmu. Tur ir tā. Tur ir tā. Tur ir tā. Tā dziesmiņa šķērtē. Kās? Acis, jūs varēsit atcerēties vārdus tāds. Pirmā riniņa acis tev mirds. Varēsit atcerēties? Es teikšu divas reizes. Nē, ja? Tad acis tev mirds. Atcerējāties? Atkārtējām. 3, 4. Acis tev mirds. Nu, es varu tikai teikt, ka tad, kad jūs dzīvās, tad mums kopā jādzēt. Nevar tā, kā tas sāk savā brīdī. Otrā riniņa ir šitā. Nu, nav jau daudz tik mazā dzirgs. Es atkārtu šo vienīt, jā? Nu, nav jau daudz tik mazā dzirgs. Vai es varu jums izslēdzīt vienu anekdotu? Kopš tevo Jānis Stāršu 1985. gadā. Viņš ienāca manā, mums blakus bija ģērbtuvs. Un viņš ienāca manā ģērbtuvs stāstīšu tādā anekdotu. Staigā par Rīgas centru viens vīrs, kurš ir tikko uzzinājis jaunu anekdotu un gribas kādam izstāstīt, bet ir liels putens Rīgā. Neviena cilvēka, apmēram brīvs ir piemnieku rajonā viņš atrodas. Neviena vakarā. Viņš meklē kādu, beigās viņš atrod pie brīvs piemnieku tur vaļīgo stāv milicis. Viņš viet klāt tā milicis un saka, miļais, vai es tev nevaru izstāstīt anekdotu? Tas, ka, bet es taču esmu milicis! Viņš ir, tas nekas, es tev stāstīšu. Ļoti, ļoti lēni un divi reizi. Es jums kā divi reizi pateistu atcerējos anekdotu. Es biju aizmirsis par šito. Pats jūt, vai jūs kāds atcerties pirmo riniņu? Es jums mierīgi teiktu divi reizi. Tātad pirmā riniņa bija acis tev viens, otrā. Nu nav jau daudz, ka tik tāds dzīves pamēģē 3-4. Acis tev mirds, nav jau daudz, kā tāds labi, pirmo, 3, 4. Acis tev mirds. Otro. Nav jau daudz, cik maza dzirgs. Nav jau daudz, cik maza dzirgs, bet lai tu saproti, ko dara mana sirds. Bet vai saproti, ko dar mana
Un